Re, viss ēters ir te! Aizvadītā nakts bijusi visai dzestra, un šobrīd valsts austrumos, kā arī Kurzemes vidienē, gaisa temperatūra ir mazliet zemākā plus 2, plus 5 grādiem, savukārt piekrastē plus 8, plus 9, valsts vidienē plus 3, plus 7. Lielākoties bez nokrišņiem, vienīgi Vidzemes pusē dažviet pavisam īslaicīgi līst. Dienā lietus ir gaidāms Vidzemē un Latgalē, tiesa gan tas būs īslaicīgs, bet valsts centrālajā daļā un Kurzemē gan šodien bez nokrišņiem, un tur arī vairāk uzspīdēs saulīte. Ap 9.11. Kurzemē līdz 9. Rīgā un Zemgalē no 6 līdz 8 grādiem šodien saglabāsies Austrum Latvijā. Rīgā šobrīd nelīst un arī dienas laikā netiek prognozētas lietus. Gaisa temperatūra plus 8, plus 9 grādiem uz vakaru pusi. Iespējams, kādā brīdī pavisam īslaicīgi uzlīs un gaiss atdzisīs līdz plus 6.